Lai gan olimpiskās spēles jau rīt pilnās parā, Latvijas izcilākie BMX sportisti vēl tikai pošas ceļam uz Londonu. Tāpēc, lai smeltos spēkus no citiem sportistiem, mūsu BMX puiši viesojās hokeja komandas Rīga Dinamo treniņā. Mēs no viņiem mazliet enerģijas paņemsim un izmantosim to, un pēc tam, kad atbrauksim, dosim apakaļ. Ja varētu tiešām atdot savējos spēkus uz nedēļu BMX puišiem, tad, protams, atdodam visu 100% un lai viņiem vēl, teiksim tā, labs ceļvējš un veiksmīgs starts. Gan hokejisti, gan arī BMX sportisti atzina, ka arī interesi seko līdz mūsu sportistu gaitām olimpiādē. BMX puiši uz Londonu dosies šo svētdien, un tad jau pirmdien varēsim turēt īšķus par valmieriešu startiem. Ja godīgi. Par televizoru, protams, olimpiādi iet visu laiku, bet neliekās, ka viņa tā ir īsti sākusies. Nepacietību gaidam, kad tiksim pie trases. Jā, vēl tā ir, kā Mārs saka, tad tā sajūta tāda, nezinu, īsti neliekas, ka būtu olimpiāda sākusies, bet no ar kādu dienu tuvojas, tā kā būs labi. Pēc kopīgas fotosesijas ar velosipēdiem uz ledu BMX braucēji, kā veiksmes talismanu saņēma Rīgas Dinamo kreklu ar hokeja komandas puišu parakstiem. Un tad jau arī paši hokejisti iemēģināja, kā ripo olimpiskie velosipēdi. Tas uzkāpjas un nokritis, bet nu, grūti neko teikt. Tas nav tas pats, kas slidot, laikam, bet nu, grūti. Slidām drošāk? Sajūt. Jā, protams, es kaut kā uzkāpjas reiz sākās tas te raustīšanās un liekas, ka nu, galīgi neesmu ritēm braucis, bet nu, bet visu cieņu šādiem beigam alšu. Un šitie tādi olimpiskie riteņi? Nu, tas ir vispār gods uzkāpjas ziņā, tā kā. Mums pēc tam teišu mazbērniem, kā es braukā ar olimpiešu riteņiem. Kādi varbūt ceļa vārdi mūsu BMX puišiem tā kā dodami līdzi ir? Es novēlu tikai visu to labāko. Un, kā, cik zinām, šo to puišu, viņi labi sportis. Un es domāju, ka būs augsts godalgs.